Re, viss ēters ir te! Foks, jeb no angļu valodas latviski lapsa. Tāds nosaukums dots apvidus automašīnai, ko Latvijas uzņēmēji radījuši īpaši Nacionālo bruņoto spēku vajadzībām. Šodien Andežu militārajā poligonā notika Foks prototipa izmēģināšana, kur klāt bija arī mūsu korespondents Ģirts Svirbuls. Jaunais militārais pilnpiedziņas transportlīdzeklis Foks būvēts ņemot vērā ap 200 armijas prasību. Galvenās, tam jāspēj izturēt paaugstinātas slodzes, jābūt piemērotam Latvijas klimatiskajiem un geogrāfiskajiem apstākļiem, kā arī jābūt vienkāršam lietošanā un apkopē. Un vēl kāda prasība tieši militārajam transportam ir jābūt tādam, lai ienaidniekam to būtu pēc iespējas grūtāk pamanīt. Tādēļ Foks ir konstruēts nedaudz zemāks nekā parastie ielas apvidnieki. Tāpat arī automašīna ir veidota pēc iespējas klusāk un virsbūvē nav izmantot nekādi atstarojoši elementi. Pašlaik bruņotie spēki sākuši testēt pirmo prototipu. Izmēģinājumu braucienā šodien devās arī aizsardzības ministrs Artis Pabriks un NBS komandieris Leonīds Kalniņš. Mani apmierina pilnībā, esmu braucis dažādām transporta platformām, kā Hammers un visas tās pārējās platformas un, protams, atvērtās platformas. Viņi pilnīgi atbilst tām prasībām, ko mēs esam izvirsījuši šeit no Latvijas dabas viedokļa, no mūsu karavīra prasībām, jo pats šī prototīpa radītājs ir zemesargs, viņš lieliski saprot, kādā veidā ir jābūvē šī platforma. Prototipu radījuši Latvijas uzņēmumi Sija Vāģi un Baltic Motorsport Promotion, kas pirms 2 gadiem apvidus auto izstrādē saņēma aizsardzības ministrijas grantu 190 000 eiro. Transportlīdzekļa idejas autors Ali Jansons sapni par vietējā ražojumu militāro apvidus auto lolojas jau gadiem ilgi. Kā zemesargs un rezervas karavīrs, Latvijas armijas autoparka trūkumus un vajadzības viņš labi pārzina. Lielākā daļa tehnika paredzēta vairāk tā kā tūkstnešainiem apstākļiem, ne, teiksim, mūsu apvidum. Jo mūsu apvidus tomēr vairāk ir mežs, un mums ir Latvijas valsts meža izraktie grāvi, kā visi zinām, tāda forša dziļa. Lai pārvarētu grāvjus, Foks priekšējie riteņi ir izvirzīti vairāk uz priekšu. Mašīnas garantbāze ir tikai nedaudz vairāk kā 4 metri, bet klīrens gandrīz 40 centimetri. Tas nodrošina ievērojumu manevrēt spēju un caurgājamību. Vienkārši sakot, šis auto Latvijas mežos jutīsies kā mājās. Tādēļ arī nosaukums Foks, kas tulkojumā no angļu valodas nozīmē lapsa. Jo lapsa arī ir tāda, nu, kā lai pasaka, šiverīga un nepamanāma. Tāds arī tas bija mērķis. Plānots, ka Foks būs pieejams gan ar atvērto virsbūvi, gan slēgtā un bruņotā versijā, gan ar 2,3 litru benzīna, gan 2 litru dīzeļdzinējiem, ar 6 pakāpju mehānisko vai 10 pakāpju automātisko kārbu. Iecerēts arī pagarināts 6x6 modelis. Potenciālās viena auto izmaksas gan projekta autori pagaidām vēl nav aplēsuši, bet provizoriski tās visticamāk pārsniegs 100 000 eiro par vienu auto. Ģirts Zvirbulis, Olas Peršavits, Latvijas televīzija.